plānots mainīt arī akcijas nodokli. Kā tas atstās iespēju uz mūsu pašvaldību, uz budžetu? Jā, man, protams, mēs vienmēr, kā mums paziņo kādu vēsti, mēs rēķinam. Mēs rēķinam, kā savādāk. Mēs uzreiz rēķinam, un nākošā dienā man ir ziņa. Ziņa ir tāda, kopumā tas izmaksās pašvaldībai 162,478 eiro. Nu, par tiem 478 es nezinu, bet vārds sakot rupji ņemot, 160. Nu, ņemot vērā, protams, ka mums arī ir kapitāla sabiedrības, kā īpašniekiem. Tātad mūs interesē arī Ventspils reizes, kā pasažieru pārvadātājs, tad pilsētas pārvadājumos cenas tad savādzinātos par 2,5% pilsētas. Starppilsētu pārvadājumos 3,2%. Pilsēta 2,5%, starppilsēta 3,2%. Nu, tas ir jāsaprot. Te ir cēluņa seku sakarība nu, viennozīmīga. Tad pilsētā palielinās biļetes cena lēnāk nekā starppilsētu pārvadājumos. Tad sanāk tā, ka valdība, pieņemot lēmumu par nodokļu izmaiņām bez pašvaldības ziņas, maina pašvaldības budžetu būtību. Jā. Nu kā, mums veidojas papildus izmaksas, un tas jau ir ļoti daudzos tādos rādītājus. Nu kā, obligātā iepirkuma komponente elektrībā mums izmaksā gadā 500,000. Un jebkuri to nodokļi tās izmaiņas, viņas jau mums autotransports mēs ar maksājam. Nu kā, nu, kur mēs visu maksājam, protams. Nu mēs tur alkoholu tabakas izstrādājumus, mēs akcijas, protams, mēs to nejūtam, un alkoholu arī praktiski nejūtam. Bet šis te, kas ir transportam, nu, tas ir ļoti jūtams. Nu, lielākie, protams, ir Ventspils reizes. Ventspils reizam izmaksas tikai uz degvielu ir 800,000. Nu, es varu pateikt, pieņemsim, domēju tas 21,000 sociālam dienestam 15,000. Izglītības pārvalde 71,000 pēc šī brīža cenā. Plus vēl pieskaitiet tos. Ja? Nu, kas te vēl ir? Pašvaldības policija 120,000, valsts policija tas pats. Jums jau otrā pusē jārēķina sadādzinājums. Kur jūs ņemsiet to naudu? Tajos papīros tur nekur nav, šis moments nav nekur parādīts. Mūsu mazā municipālā policija 120,000. Nu kā? Ja viņi nevar braukt, augstskolai 11,000 maksā, olimpiskam centram sports 25,000, slimnīcai 33,000. Vēl pa minimālās algas celšanu. Nu, pa to atsevišķi var parunāt, lai es varētu nu, uzskatāt. Palielinā minimāla alpa 50 eiro aplausas pareiz. Es saku, ka pamās. Mēs nopiet. Tāpēc jūs redzējāt, kāds skaits nevar izmantot tās atlaides. Tāpēc, ka mazā alga. Vai lielāka alga. Bet ja jums tagad ir apkopēji, mums saņem minimālu algu. Bet vai ir tādas nodarbināto kategorijas, kas saņem virsvidējās, bet nu nedaudz. Ir tādi? Ļoti daudz. Nu, piemēram, kādi profesijas? Nu, piemēram, pavārs. Ja? Viņš ir kādi 50 eiro vai tur vairāk. Ja? Nu, apmēram. Tad kā? Tagad viņi visi tiek sastumti vienādi? Nu, pagaidu. Tad jūs kā ceļat 50 to, tad jums kas jādara? Jums viss slānīts jāceļ augšā. Jautājums, cik tālu? Cik tālu? Kristīgi būtu? Tā kā gandrīz visiem. Bet tad ir attiecīgs izmaksu pieaugums. Var to izdarīt vai nevar izdarīt? Nu, tāds ir tas stāsts. Atkal, tā vidēji visi skaisti, visi ir ātri. Bet praksē, jūs man teiks, citas izmaksā, nu šī piramīdas saglabāšana kaut kādā mērā. Tas ir politisks lēmums jau, kam jā, kam ne. 100,000 papildus. Ot, tad akcīze 160, tur 100, 260,000.
Pareiķinot uz visu Latvijas pašvaldībām, tas būs apmēram 15 miljoni.